Lai jaunajā mācību gadā Mārupas novadā deklarētajiem bērniem palielinātu pirmskolas izglītības programmas apgūves pieejamību, augustā eksploatācijā tika nodotas 2 saliekamās konstrukcijas koka karkas ēkas, kas kā piebūve pievienotas Jaunmārupas sākuma skolai. Jaunās būves durvis 2 5 līdz 6-gadīgo bērnu grupiņām kopumā 48 pirmskolas vecuma bērniem svinīgi tika vērtas 3. septembrī zinību dienas svētkos. Projekts tiešām ir sevi attaisnojis, tad šīs mājas ir uzbūvētas 4 mēnešu laikā. Un pavasarī bērni, ejot no skolas, neviens nevarēja iedomāties, ka šeit rudenī jau būs 2 skaistas glītas mājiņas. Koka karkasa māja, viena grupiņa ir 150 kvadrātmetru, un grupiņā tātad mājvieta ir atraduši 24 bērni. Un kopumā mēs esam tikai Jaunmārupē esam radījuši 48 jaunas vietas bērniem. Arī pārējās izglītības iestādes šogad vairāk vai mazāk ir remontētas, ir sakārtotas, ir meklētas iespējas, kā varētu palielināt pirmskolas vecuma bērnu skaitu grupiņās. Saliekamās konstrukcijas koka karkas pirmskolas izglītības ēka būs pirmā šāda tipa sabiedriskā būve novadā. Uzceltajā piebūvē katrai grupiņai paredzēta rotaļistaba, guļamistaba, garderoba un sanitārais mezgls, kā arī iespēja izmantot jau esošās pirmskolas telpas un tehnisko nodrošinājumu. Atverot šo skolu pirms 7 gadiem, mēs bijām skola, sākuma skola līdz 4. klasē ar 6 pirmskolas grupām. Nu jau mēs varam lepoties ar sākuma skolu līdz 6. klasē un 8 pirmskolas grupām. Un perspektīvē pēc 2 gadiem mūsu bērni jau varēs turpināt mācības līdz 9. klasē, jo Mārupas novada doma ir iegādājusies vēl vienu ēku, kuri perspektīvā izveidos par Jaunmārupas pamatskolu. Kopumā šajā gadā pašvaldība kopā ar privātajiem bērndārziem radusi iespēju atvērt 269 bērndārzu vietas. Kas attiecas uz mazākajiem bērniņiem, tiem doma maksā 50 latu līdzfinansējumu, ja vecāki izvēlās bērnus laist privātajos bērndārzos. Bet no 3 gadiem jau vietas privātajos bērndārzos ir domas nopirktas, un vecākiem nav jāmaksā par šīm vietām papildus naudas. Privātā pirmskolas un sākumskolas izglītības iestādē Mazulītes RU jauno mācību gadu uzsāk ar priecīgu notikumu. Šobrīd mēs atveram otru pusi bērndārziņam, un arī skola mums šogad atverās šajā filiālītē. Mums ir 1. 2. klasīte, un kopā mums ir 9 grupas pirmsskolai vēl. Šajā brīdī ar veiksmīgu sadarbību ar pagastu vairākas grupas ir tieši pagastam nodrošinātas, ir arī, protams, privātās grupiņas. Privātās grupiņas ir mazajiem bērniņiem un Montessori virziena 2 grupiņas. Mazulītes RU ar mazākiem un lielākiem bērniem draudzējas jau vairāk kā 10 gadus. Mārupē Mazulīte RU pazīst jau 2 gadus. Mums ir 2 vietiņas, kur notiek darbība. Tas ir Asītes ielā 3 un Zeltrīta iela 26 šeit, Mārupē. Kā jau man kundze minēja, jau darbojās jau 10 gadus un gājis ir dažādi, grūti. Un arī ir kaut priecīgi brīži. Patreiz tādas 2 adreses, kur mēs aktīvi tagad esam. Ļoti aktīvi tagad patreiz ir šīs Montessori klases, ko arī kundze attīsta. Un praktiski tā kā šī interešu izglītība ir no visām pusēm būtībā. Tā kā ir vienkārši varbūt lielāks klāsts ir tajā Asītes ielā, par cik tur ir vairāk visas tās nodarbības un tā. Tāpat arī šeit, protams, tas ir tiek realizēts. Šobrīd mums Mārupas filiālītē vietiņas ir uz 200 bērniņiem, bet šobrīd ir 180, tā kā vēl dažas vietiņas ir mazajiem bērniem. Rudentiņš Mārupē patiešām ir bagāts vīrs. 5. septembrī Mārupas pašvaldības iedzīvotājiem un viesiem Konrāda ielā 7 tika atklāts novadā 1. skvērs, kurām būs pieejams arī bezmaksas publiskais bezvadu internets. Šodien tiek atklāts skvērs publiskai bērnu aktivitāšu veikšanai roķē laukumi, bērniem, vecākiem, darbošanās internetu un kopīgām sarunām. Tas ir viens no projektiem, ko mēs realizējam Zemkopības ministrijas organizācijā līdera programmā, un šis ir sākums, arī turpinājums šīs programmas veidotiem projektiem. Mēs esam līdzīgu pasākumu veikuši Jaunmārupē, tur esam labi iekārtojuši lielāku parka teritoriju,
bet šeit tieši mazajiem bērniem, lai tieši mazie bērni varētu atpūsties šeit pašā Mārupas centrā. Publiskajā skverā ierīkoti bruģēti celiņi, kas sasaucas ar jau iepriekš nobruģēto Konrāda ielu, veikta apzaļumošana, izveidots apgaismojums, lai skvēru varētu apmeklēt arī diennakts tumšajā laikā. Iedzīvotāju ērtībām gar celiņiem izvietot soliņi, atkritumtvērtnes, ierīkots rotaļlaukums bērniem. Jaunā skvēra izbūve veikta ar Eiropas Savienības Eiropas lauksaimniecības fonda lauka attīstībai līderprogrammas un Eiropas zivsaimniecības fonda līdzfinansējumu, savukārt Wi-Fi ierīkots par pašvaldības līdzekļiem. Šīs ir viens no daudzajiem projektiem, ar ko Pierīgas partnerība var lepoties. Pierīgas partnerība ieguva tiesības administrēt zivsaimniecības projektu un lauksaimniecības projektu. Zivsaimniecības fonda līdzekļus tad mēs esam ieguvuši pateicoties novados esošiem zivju uzņēmumiem. Proti tā ir Farīga Food, tas ir salas zivs, kas mums šeit atrodas. Šobrīd arī stora audzētāji mums ir un ikru audzētāji, respektīvi attīstamies. Mārupa iedzīvotāju skaita ziņā ir viens no lielākajiem Pierīgas novadiem ar pieaugošu iedzīvotāju skaitu, tāpēc lieliem un maziem mārupiešiem ir prieks par katru šādu sakārtotu infrastruktūras projektu novadā.